Mīļie draugi, mēs esam nonākuši mūsu darba kārtībā līdz tai vietai, kur mēs varam parunāties. Šāds vienas dienas meditācijas retrīts, kurā piedalās daudz cilvēku. Diemžēl ir ar saviem ierobežojumiem, un lai cik ļoti man vēl, man gribētos, mums nav iespēja parunāties ar katru atsevišķi, vai ne? Bet mēs šīs individuālās sarunas mēģinam aizvietot ar šādu kopīgu sarunu stundu, kurā mēs varētu organizēt šo stundu tādā veidā, ka jūs varētu uzdot tos jautājumus, kas jums saistībā ar meditācijas praksi vai ar šo dienu ir jūsos dzimuši, radušies, un tad es mēģinātu tiem atbildēt. Un tas likums jau, kā jūs zinat, vienmēr ir tāds, ka jautājums, kuru uzdod viens cilvēks, parasti ir svarīgs daudziem cilvēkiem, vai ne? Un tāpēc nereti ir tā, ka mēs uzdodot savu jautājumu, uzdodam ne tikai savu jautājumu. Tā kā mēs mēģināsim tādā veidā šo priekšā stāvošo laika posmu pavadīt, un man būtu lūgums tātad tiem, kas vēlētos uzdot jautājumu, jūs vienkārši signalizētu ar paceltu roku. Kādam vajadzētu sadūšoties un sākt, tad jau parasti vēlāk tā lieta aiziet. Jā, lūdzu. Tā, labi. Kaut kur jāpierakst, lai es neaizmirst. Esmu paņēmis savu, bet man vismaz ir viens mazs papīriņš. Kādreiz ļoti nodera vizītkartes, vai ne? Kā pierakst papīriņš. Es mēģināšu, Luīze, atkārtot tavu jautājumu, jo aizmugurē varbūt cilvēks sliktāk dzirdēja. Tas pirmais jautājums Luīzei bija tāds, kā es pats esmu nonācis pie meditācijas. Tāds garš tas jautājums ir, tas ir patiesībā tā, lai es īsi atbildētu, un es negribu tā aizņemt daudz laika ar tādiem personiskiem stāstiem par dzīvi. Apmēram pirms 20 gadiem, es domāju, ir tas, tie sākumi. Jo līdzīgi, kā daudz cilvēki, es arī, būdams daudzus gadus mācītājs, apmēram varbūt līdz 34-35 gadiem, kā tas ir tik tipiski, nu tā kā varbūt nejūtu tādu ļoti lielu nepieciešamību pēc iekšējā ceļa. Jo, es domāju, dzīves pirmajā daļā viss ir tik skaisti ārpusē, un ja pat to arī teorētiski zini, ka ir tāds iekšējais ceļš un saprot arī, ka ļoti daudz to staigā un tā ir arī tāda svarīga garīgās dzīves daļa, tas neliekas aktuāls tev. Iekams, protams, es domāju, tajā posmā varbūt pēc 30 mūsos sāk signalizēt mūsu iekšējā pasauli, sāk dzimt mūsu patiesā būtība. Un, protams, mēs uzduramies ārējā pasaulē tādai vienkāršai atziņai, ka ar ārējo aktivitāti vien tu neko nevari daudz panākt. Un arī garīgajā jomā, es domāju, ir ļoti liela bīstamība cilvēkiem domāt, ka viņi var ar ārēju darbību izdarīt visas garīgās lietas bez noteiktas iekšējas pārvērtības. Jā, ir vienmēr katram cilvēkam, jūs zināt, noteikti notikumi dzīvē, kuri tevi apstādina. Es esmu kādas pāris reizes bijis savā mūžā uz tādas robežas, ko varētu saukt par tādu izdegšanas robežu, kas, es domāju, klātesošajiem nav sveša. Es esmu darbaholiķa tips, kuram patīk tas, ko dara, un kurš ir gatavs tad darīt to pa 150%. Un tad, ja rodās tā disproporcija, ka tu esi ļoti daudz ārpusē
un tev ir deficīts tavā iekšējā dzīvē, tad faktiski tie ir tādi bīstami labili brīži. Ja un apmēram pirms 20 gadiem es sāku just to iekšējo, savu iekšējo pasauli sakustoties un tādu iekšēju vilkmi, jā, tādu vilkmi pēc ceļu uz iekšpusi, kur sākumā tu īsteno intuitīvi, tu lasi grāmatas, tu mācies tādā veidā lietas uztvert, līdz kādā brīdī es sajūtu, ka man ir par maza grāmatām un es vēlētos no kādiem dzīviem cilvēkiem, ka šo ceļu iet mācīties. Un biju spiests konstatēt, ka Latvijā nav neviena tāda cilvēka, kas šo ceļu būtu gājis varbūt 30-40 gadus un pie kura tu vari mācīties. Un tā tuvākā vieta, kur man izdevās tiešām atrast šādus skolotājus, kuriem esmu ļoti pateicīgi parādā, bija Šveica, Lasāla kontemplācijas skola netālu no Cīrihas, tās Šveicas jezuītu centrs. Un tur es varēju sastapt cilvēkus ar ļoti nopietnu pieredzi, kas varēja tādā pieredzes ceļā ar ļoti daudz smalkas lietas man palīdzēt saprast. Un tas bija fantastiski un nozīmīgi. Bet, ja runā vēl par meditāciju, meditācija ir kādās situācijās man ļāvusi piedzīvot kaut ko tik svarīgu, ka es domāju, ka tā ir varbūt viena no nozīmīgākajām dāvanām manā skatu punktā, kas man ir varēja, ko es esmu drīkstējis pieredzēt. Un ir bijusi pavisam noteikti kāda situācija, kur meditācijas prakse man ir ļāvusi palīdzējusi izdzīvot, burtiski lietojot šo apzīmēm, izdzīvot. Varbūt ir tāda brīža arī jūsu dzīvē bijuši. Un tad, kad tu tā to pieredzi, kad tu saproti, ka tā nav tāda, nu, viena no kaut kādām interesantām praksēm, ko tur cilvēki dara to, citi krāj markas, citi tur vēl, vai ne? Bet, ka tas ir kaut kas ļoti nozīmīgs, kas tev palīdz tavā iekšējā dzīvē nonākt pie ļoti svarīgiem pagriezieniem, pie tavas autenticitātes patiesuma un beigās pie tavas izdzīvošanas. Tad, protams, tev rodas pilnīgi cita attieksme pret šo praksi. Un tad, kad tu to tā sajūti savā dzīvē ļoti nozīmīgi, tad, protams, ir arī tā lielā nepieciešamība padalīties ar šo praksi ar citiem. Otrs jautājums bija, Luīze, vai ne, par sociāliem tīkliem. Cik, ja es sapratu pareizi jautājumu, cik lielā mērā mūsdienās to komunikāciju var vērtēt par kaut ko, nozīmīgi, ja cilvēks stundām ilgi pavada šajos sociālajos tīklos, vai ne? Redziet, nu, es nepiedaru pie cilvēkiem, kuri kaut kādas modernas komunikācijas un lietas kritizē. Un man liekas, ka ir daudz baigi foršās lietas mūsdienās. Un arī modernās komunikācijas arī ir ļoti labas. Un tad, kad, piemēram, es iedomājos par cilvēkiem, kuri ir ar kustības traucējumiem un dzīvo pilnīgi vieni, un ka viņi pateicoties komunikācijas tīkliem var piepeši sastapt citus. Ka es iedomājos par cilvēkiem, nu tā kā tur Lūrņas ciemā, kur mēs dzīvojam, dzīvo, teiksim, vēl bez mums ar Ingu vēl trīs cilvēki, un daži no tiem cilvēkiem retu reizi aizbrauc uz Ventspili. Bet viņi neredz citus cilvēkus, tad tādas sociālie tīkli tiem cilvēkiem palīdz sastapt citus cilvēkus un justies, ka es arī esmu pasaulē, un tas nav slikti. Bet, protams, kā jau visas lietas, tu tās vari pagriezt pilnīgi pa 180 grādiem pretējā virzienā. Un es domāju, ka sociālie tīkli, ja mēs tos izmantojam kā aizvietotāji vai erzacu attiecībām, tad es domāju, ka tad tie konkrēti mūsu gadījumā var kalpot kā kaut kas slikts. Jo dzīves attiecības nekad nevarēs aizvietot nekāds sociālais tīkls. Un tas, ko baznīcas tradīcijā sauc par sukcesiju, par tādu tiešo garīgo pārmantojamību, manuprāt, galvenokārt pasaka vienu lietu. Ir dažas lietas šajā pasaulē, kuras ir iespējams nodot tikai līnijā cilvēks.
Un nekad ne caur ekrāna starpniecību vai papīra vai kā citādi. Cilvēks ir jāsatīkas diviem cilvēkiem. Viņam jāsajūt vienam otrs, viņam jāieskatās vienam otram acīs. Un tad tur notiek kaut kas. Un šo te sastapšanos cilvēks nekad nekas nevar aizvietot. Pat pašas brīnišķīgākās komunikācijas. Un tāpēc ir svarīgi saprast, ka katrai lietai ir savu vietu, arī komunikācijām ir savu vietu. Ja cilvēki tur ir kaut kādos draugos LV vai kaut kur citur, cik bez savu galvu visi tīkli, un viņi saka, ka viņiem ir 1000 draugi, beidziet. Tev taču nav 1000 draugi. Tie, kas tev ieklikšķina un apstās tavs bildītes, varbūt tu neesi nekad runājis ar šiem cilvēkiem, nesauc viņus par draugiem. Tie ir, labākā gadījumā paziņas, bet godīgāk runājot cilvēki, kuriem ir ziņkārība par to, kas notiek tavā dzīvē. Viņi citādi netiek iekšā, ka viņiem tur jāielaikojās caur draugu. beidziet. Ko tad mēs sev mānam? Kā var būt cilvēkam 1000 draugu? Es domāju, draugi var būt daži dzīvē. Tie cilvēki, ar kuriem tu esi dažus gadu desmitus kopā bijis, grūtībās, priekos, gājis sauri, izsāpējis sāpes, kas tevi pazīst, kas zina to, kas tu esi un kas tu neesi. Draugi nekad šādā īstā nozīmē nevar būt daudz nevienam. Varbūt ļoti daudz brīnišķīgi paziņas un cilvēku, kuriem mēs lieliski komunicējam. Un līdz ar to faktiski, es domāju, ka bieži vien tie sociālie tīkli arī var kalpot kā tāds, ko mēs sev mānam, vai ne? Un varbūt mānīt sev nevajag būt patiesam un neaizvietojam komunikācija ar dzīviem cilvēkiem ar internetu. Tā vietā, ka jūs sēžat iekšā un ieliekat kādu bildi, kur apskatīsies varbūt 50 cilvēku, ja jūs varat satikt vienu dzīvu cilvēku, ejiet un satieciet to vienu dzīvo cilvēku. Tas būs daudz vērtīgāks brīdis jūsu dzīvē. Tā, paldies. Ir vēl kāds jautājums, lūdzu. Jā, paldies, tātad meditācija un konflikti un kā izvairīties no šiem konfliktiem vai sarežģītām situācijām. Kādā veidā šeit var palīdzēt meditācija? Tādā ziņā, ka meditācija ļauj man pašam labāk saprast to, kas manī notiek. Pirmkārt, es domāju, ka cilvēki caurmērā ir slikti informēti par to, kas viņos notiek. Es tiešām tā domāju. Es domāju, ka cilvēkiem ir ilūzijas par to, kas viņos notiek. Piemēram, cilvēki māna sevi, es esmu baigi sacepies un dusmīgs, bet es kaut kā pārgrozu to projekciju, man liekas, nē, es esmu vienkārši tikai mazliet satraukts, vai ne? Un vēl es pārceļu to bildi, un es esmu slikti informēts par sevi. Meditācija pirmām kārtām palīdz cilvēkam labāk sevi satikt, un pirmkārt tā kā godīgāk redzēt, kas manī īsti notiek. Un uzdrīkstēties nosaukt vārdē. Es esmu dusmīgs, Skatāmies, kāpēc es esmu dusmīgs. Ja man ir sliktoma, Un es domāju, tiklīdz tu sāc labāk redzēt to, kas tevī notiek, tu uzreiz sajūti motivāciju, arī kaut ko darīt. Savas izaugsmas labā, strādāt ar sevi. Līdz ar to tu zini uzreiz, ko darīt. Tev ir tā kā kaut kāda skaidrāka bilde par to. Kas tieši tev būtu jādara? Un, protams, mēs katru dienu sastopamies ar ļoti daudz neprognozējumām situācijām. Un mums arī nevienam nevajag tā kaut kā iedomāties, ka tagad garīgam cilvēkam vajadzētu tēlot, ka viņš uzreiz peld pa virs, un ka viņam nav, nekad kas viņam var izsist ārā, ja, un tā. Un justies tā kā vainīgam par to, protams, ka mūs var izsist kaut kas ārā. Vienmēr varēs tā. Mēs esam tikai cilvēki attīstībā un augam. Bet es domāju, jo labāk mēs redzam sevi,
Tad vienmēr ir tā simetrija, mēs spējam labāk sākt redzēt citus cilvēkus. Tur ir interesants tas līdzsvars, jo vairāk es sāku iepazīt sevi un saprast, kā manī tur veidojās visādas emocijas, afekti un viss pārējais. Es sāku apjaust, ka apmēram tie paši mehānismi ir citos cilvēkos. Sākot labāk saprast sevi, izlīgt ar sevi un pieņemt sevi. Es domāju, kaut kā mēs labāk saprotam citus cilvēkus, pieņemam tos, izlīgstam. Un mēs sākam saprast bieži vien, ka tie vārdi, kurus citi cilvēki pasaka, bieži vien izriet ne no tā, ka viņi tā domā, bet no kaut kādām viņu nepilnībām, ka mēs paši cīnāmies ar sevi un tāpēc mēs gribam cīnīties ar citiem. Es domāju, mēs tā kā balansētāk sākam redzēt sevi un citus cilvēkus, un es domāju, ka tas palīdz ļoti bieži novadīt lieko enerģiju un elektrību no konfliktiem, jo tu skaidrāk to redzi. Kā jau es mēģināju vienā no lekcijām šeit pasacīt, es tiešām tā domāju, ka lielākā daļa no tā, ko mēs noderam citiem cilvēkiem pāri, mēs noderam ar to, ka mēs tajā brīdī neredzam, ko mēs daram. Ja mēs redzam citā veidā, mūsu acīs tas izskatās tā, bet raugi citu cilvēku acīs tas izskatās savādāk. Un ja mēs varētu sākt labāk redzēt, kā izskatās tas, ko es daru, tad ļoti daudz lietas es vairs nedarītu. Piekam nevis kādam cilvēkam no malas man tas būtu jāsaka, bet man vienkārši pašam būtu baigi nepatīkami to darīt. Un tāpēc nu tā nekas nevar aizvietot sevis satikšanu un sevis redzēšanu. Jo tas, ka tu satiec sevi un sāc redzēt savus gājienus, ir 100 reizes efektīvāk nekā kāds cits cilvēks atnāks un pateiks tev tieši to pašu. Jo mēs tur uzmetam bišķītiņi vai ne, lūpu, jo ja kāds cits to pasaka mums, lai arī cik liela viņam ir taisnība vai viņai. Un tāpēc satikt pašam to iekšējo bildi ir ļoti, ļoti auglīgi un svarīgi. Tad mēs redzam to lielo darbu, kas mums ir jāizdara sevī, un mēs saprotam, ka visos pārējos cilvēkos jau tieši tāpat var. Viņam arī viņu darbs jādara. Tad es ieraugu savas vājības un saprotu, ka daudziem cilvēkiem man ir jāpanes. Nu, ja tā, tad jau man arī ir jābūt gatavam panest citus cilvēkus. Nu, es gribu, lai mani panes kāds. Un tad, es domāju, šīs lietas visas tev novada tavu lieko, teiksim, pārprasto agresiju, un es domāju, var sākt veidoties balansētākas, līdzsvarotākas attiecības. Un, nu, tā kā vairāk varbūt pakāpeniski iestāties mūsos miers. Un jūs zinat, ka arī pastāv tā simetrija, ka parasti visagresīvākie un karojošākie cilvēki ir tie, kuros pašos notiek iekšēji pilsoņu karš. Un, ja tur karš ir tevī, tad tu bēdz caur to, ka tu visai karojiesim pārējiem. Ja miers tevi iestājas, ja lielāks miers, tev piepieši izpaliek nepieciešamība karota pārējiem. Un tu mazāk vari tikt procēts arī no kaut kādām nestandarta situācijām. Un tomēr, es domāju, vienmēr būs nestandarta situācijas, kas, teiksim, kaut kādā mērā mūs spiedīs reaģēt varbūt īpaši. Atcerēsimies klusā nedēļā, tas to varbūt nav slikti atcerēties, ka Jēzus ieiet templī un tas, ko viņš ierauga templī, liek viņam apgāzt galdus un uztaisīt tur nelielu demolāžu, vai ne? Jēzus ienākot templī, faktiski, nu jā, kā tas šodien izskatītos, es domāju, vai ne? Ir vērts tā kā, nu, viņš reaģē un ļoti autentiski reaģē, vai ne, tā arī tādā nestandarta formā. Bet skaidrs ir tas, ka mēs mācamies dziļāk un patiesāk redzēt šo pasauli, un vienmēr tas notiek tikai caur sevi. Nepazīstot sevi, ir ļoti grūti tāpēc analoģijas saprast un iepazīt citus cilvēkus. Lūdzu. Jā, nu, šeit ir ļoti liels pārmaiņas notikušas beidzamajos 100 gados. Lieta jau ir tāda, ka šī kontemplatīvā tradīcija vienmēr ir bijusi, un to var izlasīt, pietiekam daudz grāmatas ir iznākuši latviski, tagad var izlasīt
Šajās grāmatās arī par kontemplatīvās tradīcijas vēsturi kristietībā, skaisti un interesanti. Un faktiski tas pārāvums ar šo tradīciju notiek caur apgaismības laikmetu, tieši caur tādu racionalismu, tādu dzimšanas laikmetu, tādu, zinām, pusauģu vecumu laikmetu, teiksim, sabiedrībā, kad mums liekas, mēs visu varam saprast, mēs tagad zinām, mums tagad viss ir skaidrs, mēs varam ierakstīt visu formulās. Un tā kā baznīcai cīnoties ar racionalismu laikmetu izaicinājumiem, notika tā, ka baznīca pati tika racionāla, kļūpa racionāla. Tas parasti notiek tā, ka ilgstoša cīņa ar pretinieku tevi pašu pārvērš par tādu pašu. Tas vienmēr ir tas likums ļoti interesants. Un tā, kad vai ne, teiksim, tas racionālisms vilnis iegāja arī baznīcā, tad faktiski tādas iekšējās lietas tika atbīdītas, marginalizētas ļoti tālu. Un faktiski beidzamais gadsimts ir tas, kur atkal ir notikusi šīs kontemplatīvās tradīcijas jauna atrašana un atgriešanās atkal, teiksim, tā pakāpeniski atgriežās kristietības centrā. Ko tas nozīmē šodien, teiksim, baznīcā? Tad viens piemērs varētu būt tāds. Pirms pāris gadiem amatā esošais Kenterberijas arhibīskaps Rovans Viljams, anglikāņu baznīcas galva, ko tā kā neoficiāli mēdz saukt par protestantu baznīcas pāvestu. Anglikāņu primasu parasti tā sauc, ka viņš tā kā pārstāv visu, teiksim, to protestantisko kristietību. Viņš uzstādamies Vatikānā evaņģelizācijas konferencē. Viņa galvenā, šī lekcija arī tulkot latviešu valodā, viņa galvenā tēze bija tā, vienīgā jaunā evaņģelizācija 21. Gadsimtā ir meditatīvās vērības prakses atgriešana. Tātad, es teiktu tā, tas nozīmē, ka ļoti, ļoti augstā līmenī šodien, varbūt pašos augstākajos līmeņos, ir skaidrs, ka tas ir, ka šis, atgriešanās pie pamatiem un vienlaicīgi, tā kā tas mistiskās tradīcijas restarts, ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Un tas saistās arī ar ķermeni. Jo jūs varēsiet izlasīt veselu virkni mūsdienu tādu nopietnu kristīgu teologu autoru kontemplācijas skolotāju, kuri runā par to, cik ļoti lieli pārpratumi saistībā ar ķermeni notika kristietībā viduslaikos, ka ķermenis tika atstumts un ķermenis tika uzskatīts par tādu ļaunu tieksmju, vietu, bez maz vai cilvēks dualistiski tika saplēsts, dvēseli ļoti laba, ķermenis ir slikts, dzīvojot ķermenī, tu esi ienaidnieka teritorijā, esi visu laiku vērīgs, skaties, ķermeni vajag mērdēt, protams, ļoti jāgaida, ka varētu tikt no šī ķermeņa projām, jo tas ir tas vēlamais rezultāts. Protams, tas notika daudzu pārpratumu rezultātā, Un šodien, atkal atgriežoties pie jaunās derības vēsts, mēs redzam, ka jaunās derības vēsts runā par tādu ļoti, mums liktos pašsaprotamu lietu. Cilvēks ir vai nu vienots, vai nu nav cilvēka. Vai nu mēs pieņemam to, ka tagad es tādā psihofiziskā vienotībā esmu vienots, vai nu tā cilvēka nav. Mēģināt nodalīt tagad manu dvēseli no ķermeņa ir mākslīgi plēst un laust sistēmu. Un posts no tā vienmēr ir lielāks nekā labums. Un tāpēc arī beidzamajos, es domāju, 100 gados ir ļoti mainījusies attieksme pret ķermeni. Un daudzi tādi lieli autori, kā piemēram Viljams Džonstons, kura grāmata dzīve mīlestībā ir iznākusi nesen latviešu valodā, Ričards Rors, ir sacījuši tādus vārdus, ka kristiešiem mācīties atkal ķermeni līdzsvarot uztvert var ļoti palīdzēt tās prakses, kuras ir vērīgi strādājušas ar ķermeni, piemēram, jogas praksi. Un ka faktiski vajadzētu nopietni novērtēt un redzēt tās vērtības, kuras jogas praksi, specifiski hatha joga, ir uzkrājusi attiecībās ar cilvēku ķermeni. Un es domāju, ka tā ir tāda veselīga pieeja. Lūdzu. Komisija
Paldies, nu ļoti liels jautājums, palikt uz savu ceļu. Droši vien, lai palikt uz sava ceļa, vispirms ir jāatrod savs ceļš. Un tā ceļa atrašana jau vien ir tāds, nu, pirmās dzīves daļas liels izaicinājums. Jo mēs bieži vien, es domāju, pirmajā dzīves daļā galvenokārt domājam nevis par to, kas mēs esam, bet kā mūs uztver un kā mēs izskatāmies. Un cilvēkam pirmajā dzīves daļā, dažiem cilvēkam visas dzīves garumā, bet dažiem pirmajā dzīves daļā ir svarīgāk, kā mani vērtē un ko citi par mani domā. Un tas man ir miljonreiz svarīgāks par to, kas es esmu īstenībā. Un es domāju, tajā brīdī, kad cilvēkam ir svarīgāk, ko par mani domā citi un kā es izskatos citu acīs, nekāds savs ceļš vēl nav atrasts. Jo kāds var būt ceļš, tu nemetīgi pielāgojies, vai ne? Un tad apkārt ap mums ir dažādas gaidas, sākot no vecākiem, kuri ļoti gribētu, lai viņu nepiepildītās ilgas piepildītu, vai tur kaut kādas, nezinu, balerīnas vai, teiksim, ārsta, teiksim, profesiju īstenot viņu bērnu. Tad mēs skatāmies, vai mēs varētu piepildīt mūsu vecāku gaidas. Ja tur, teiksim, tad nāk dzīves biedri, kuriem ir citas gaidas, un tad nāk bērni, kuriem vēl citas gaidas, un mūsu darba priekšnieki, un vēl kaut kas, un sabiedrība, un vide, kurā es piederu. Un līdz pat tam, ka, piemēram, arī kristīgā vides var būt ļoti dažādas, kā jūs labi zinat, vai ne? Un tu aizēji, piemēram, kādā vidē, un tu jūti, viss tā kā te nerezonē ar mani. Bet tāds, nu, tas modelis ir. Un visi skatās un gaida, ka tu būsi tieši tāds pats. Nu, un es tur tā lāgojos un ielijānu iekšā tajā. Nav īsti manā viss turmā. Es tā kā tur uzvelku tādu kaut kādu bišķiņu vienu roku zemāk, otru augstāk, un tā kā dzīvoju kādu laiku tur. Arī gaidas, vai ne? Es domāju, tā ir tāda liela drosma un izlaušanās vajadzīga. Uzdrīkstēties sākt dzīvot savu dzīvi. Un parasti jau bez kaut kāda tāda klikšķi tas nenotiek. Ka mēs tiekam apstādināti caur kādiem notikumiem, atceraties, ko skaisti saka Rors, es viņu pieminēju. Ir divas lietas, kas ir stiprākas par cilvēku un kurām ir vienmēr mainoša, transformējoša iedarbības cilvēku. Liela mīlestība un lielas ciešanas. Abas ir stiprākas par cilvēku. Nu, ja tu esi baigi iemīlējies, ko tu vari padarīt, vai ne? Tā mīlestība tevi maina un ved. Bet, ja tev ļoti, ļoti sāp, nu, ko tu vari padarīt? Ne? Tās sāpes arī tevi maina. Un es domāju, mēs nevaram, paldies Dievam, dzīve ir tās uzbūvēta, ka mēs nevaram nesatikties ar, paldies Dievam, ar mīlestību un paldies Dievam arī ar sāpīgiem brīžiem. Un tie tā kā palīdz kādreiz pamosties un saprast, ka varbūt līdz šim tas, kas dzīvoja, nemaz nebiju es, bet kaut kāds tāds veidojums, kurš faktiski, kam ir ļoti maz sakara ar mani. Un es domāju, arī ilgstoši, ja mēs kaut kā paši sevi apspiežam, tad tur rodās protests un nepieciešamība izdzīvot sevi. Un šeit tieši vērības prakses var ļoti, ļoti palīdzēt. Tu mācies būt uzmanīgs pret saviem dziļumiem. Un es, protams, lietošu tēlu, metaforu. Bet tā metafora var kaut ko labu pasacīt. Es uzmanīgi uzrīkstos ieskatīties sevi un manī. Ir tādi īpaši Dieva rokas ieraksti, kas ir tikai mana dzīve. Es uzrīkstos izlasītos. Tos nevar arī ierakstus. Es tā, protams, jūs saprotiet, tās ir metaforas. Tos ierakstus arī neviens cits nevar izlasīt manā vietā. Un man neviens skolotājs vai guru no malas to arī nevar pateikt. Tos var izlasīt tikai es pats savā vietā. Būdams uzmanīgs pats pret savas dzīves dziļumiem un saredzēt, kas ir mana dzīve, kas man ir jādara, kā man izdzīvot savu dzīvi. Un es domāju, ka kādā brīdī mēs saprotam vienu zīmīgu lietu. Ir forši, ka mums var būt apkārt kādi cilvēki, no kuriem mēs varam mācīties, kas mums kaut kādā ziņā ir tādi labi orientieri, bet saprotam, mums nevajag nevienu kopēt. Pirmkārt, tāpēc, ka mēs nevienu cilvēku nevaram 100% nokopēt. Jūs saprotat, es jebkurā gadījumā var būt tikai kāda cilvēka karikatūra, bet ne jau kopija, vai ne? nav iespējams autentiski nokopēt otru cilvēku. Vienkārši nav iespējams. Tā ir pirmā lieta, kas jāsaprot. Un otra lieta,
ka stāsts nav par to, ka mums ir jākopē citam cits. Stāsts jau šeit ir tas, ka mēs katrs esam kaut kādā ziņā oriģināls. Un tās dzīves skaistums un jēga ir tā, ka mēs uzdrīkstamies izdzīvot savu unikālo Dieva radīto dzīvi. Dzīves vidū, es domāju, vai nu caur ārējiem notikumiem vai iekšējām kustībām, mēs parasti sākam sajust to, ka mums ir kaut kas jākoriģē savā dzīvē. Un tad mēs varbūt sākam pakāpeniski uzdrīkstēties. Tas ir grūts ceļš, tas nav vienkārši sākt vairāk būt lojāli iekšējam stāstam, nevis ārējam stāstam. Uzdrīkstēties ticēt savai iekšējai dzīvei. Tas pagrieziens ir sarežģīts. Kristīgā tradīcijā šo pagriezienu apraksta notikums apustuļa Pāvila dzīvē. Viņš, kā jūs zinat, daudzi pirmajā dzīves daļā ir tāds, nu, kā mēs varētu sacīt, ebreju fundamentālists, kurš saredz kristiešu grupās tādu bīstamu herēzi, un viņš fiziski tā kā iznīcina pat šos cilvēkus, kā vien var. Un iedomājieties, viņš kādā dzīves brīdī iekšēji satiek Kristu. Viņš nekad nav redzējis Jēzu Kristu ķermenī, lai gan viņš to būtu varējis. Bet iedomājieties, viņš nekad viņu nav saticis virs zemes. Nekad. Bet viņš satiek viņu garīgi. Un tas ir tāds pagrieziens, kas viņu pārmaina. Un citiem vārdiem viņš kļūst uzticīgs šim iekšējam stāstam un notikumam. Un tas viņam kļūst par svarīgāku nekā tie ārējie notikumi viņa dzīvē. Tā ir tā konversija pagrieziens, ka tas iekšējais stāsts ir mans īstais stāsts. Un šis iekšējais garīgais notikums, kurš ir pilnīgi fiziski netverams, vai ne, kļūst par svarīgāko viņa dzīves iedvesmu un kustinātāju priekšu. Un pārmaina viņu. Es domāju, ka tā patiesā atgriešanās mūsu dzīvē notiek ne tajā brīdī vienmēr, kad cilvēks saka, biju materiālists un tagad ticu Dievam, bet tajā brīdī, kad mana iekšējā pasaule kļūst svarīgāka par ārējām lietām. Tā ir īsta atgriešanās. Ka manas dvēseles notikumi sāk kļūt svarīgāki par tām lietām, kuras es varu tur aptaustīt. Un tā ir varbūt tā īstā konversija, īstā atgriešanās. Un, protams, tas, ka mēs atrodam šo ceļu, nenozīmē, ka mēs laiku pa laikam nenoslīdam no šī ceļa. Protams, ka noslīdam. Bet ziniet, kas ir labā ziņa? Labā ziņa ir tā, ja tu kaut reizi dzīvē esi tam patiešām iekšējam ceļam savam pieskāries, tu to vairs nekad nevari aizmirst. Jūs zināt to. Varbūt, ka viņš būtu pat izdevīgi aizmirst, jo nav viegli pa to ceļu iet. Un, ja varētu tādu delete pogu nospiest, varbūt būtu vieglāk dzīvot, vai ne? Bet tu nevari to izdzēst. Tagad tu to zini, kas ir tavs ceļš. Un tu vairs nevari to padarīt par neiespējamu. Un dažreiz cilvēks, nu, teiksim, atrastams šo ceļu, tur noslīd vienreiz, otrreiz, trešoreiz, un vienmēr laiku pa laikam tomēr tu griezies atpakaļ, un tu neatrodi vairs piepildījumu un laimi nevienā citā versijā, kā tikai atkal atgriežoties pie savu ceļu. Un tad tu sajūti apmēram tā, tavs autentiskais ceļš nav viegls ceļš. Absolūti ne, un bieži vien tas ir ļoti, ļoti grūts, bet es izmēr, tas ir vienīgais, kurā tu jūties labi un autentiski. Un tāpēc ir vērts to iet. Tas nav viegls. Reāli, teiksim, pielāgoties daudz vieglāk, vai ne? Iztapt cilvēkiem ir daudz vieglāk. Pielāgoties apkārtējai videi daudz vieglāk. Bet tas ir grūts ceļš, bet tas ir šausmīgi skaists ceļš, un nevienā citā ceļā tu nejūties tik labi, kā šajā ceļā. Lūdzu. Jā, tas ir labs jautājums, vai tas ceļš ir neizbēgams. Ir tik daudz dažādu cilvēku likteņi. Un vienu lietu es esmu kaut kā mācījies saprast dzīvē, ka neraugoties uz to, ka ir kaut kādas noteiktas likumības vai modeļi, kas gandrīz vienmēr atkārtojas cilvēka dzīvē, nepārtraukti ir izņēmumi.
Un nu, var kaut kādi iemesli būt, kādēļ mēs visu mūžu tā kā bloķējam to. Es domāju, ka mēs visi jūtam šo iekšējo ceļu. Bet mēs varam kaut kā to bloķēt līdz zināmam brīdim vai skatīties citā virzienā, kad tas mūs signalizē. Un, protams, mēs varam darīt daudz, lai kaut kā līdz uz to ceļu nenonāktu. Varbūt arī kaut kādas ļoti specifiski dzīves modeļi, kuri mūs kaut kā šausmīgi, spēcīgi traumē. Bet es domāju, ka tas iekšējais ceļš mūsos visos ir klātesošs. Un ziniet, kas par to liecina? Tad, kad mēs sastopamies ar šīm iekšējā ceļa tēmām, ar šīm smalkajām kontemplatīvā ceļa, cilvēka patiesās esības ceļa tēmām, izaicinājumiem, mēs pieredzam kaut ko ļoti interesantu. Mūsos mēs piepeši jūtamies tā, it kā mēs satiktu kaut ko sen pazīstam, vai ne? Jūs ziniet to neparasto sajūtu. Tomas Mērtons kādā grāmatā to raksturo tā. Pirms 5 minūtēm es par to vēl neko nezināju. Bet tagad man liekas, ka es to esmu vienmēr zinājis. Pazīstam sajūta, vai ne? Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka sastopoties ar nu, tādām patiesām garīgām lietām, mēs vienmēr atpazīstam to klātbūtni mūsos. Un bieži vien garīgajā ceļā mēs ar pārsteigumu konstatējam, ka gandrīz viss, par ko tur tiek runāts, mums ir bijis sen pazīstams. Mēs vienkārši varbūt to neesam noformulējuši vārdos. Un tagad piepeši mēs uzdrīkstamies to noformulēt vārdos. Bet tā iekšējā dzīve par sevi signalizē, klauvē, atgādina iekšēji, ārēji. Tā mūsu reakcija, tas ir vienmēr tāds mūsu jautājums. Es domāju ļoti par to, ko viena no interesantām autoriem, Kathleen Dowling Singer, raksta. Viņai ir tādas pasaules savina grāmata, Dying in Grace, Miršana žēlastībā. Viņa nodarbojas tieši ar mirstošiem cilvēkiem, un viņa ir sarakstījusi labākās grāmatas paliatīvu aprūpi, respektīvi, kā nāve var kļūt par žēlastību. Nu tā, pilnīgi neticamā griezumā ar tādu, teiksim, tabuizētu tēmu. Un viņa saka tā savā grāmatā, redzot ļoti daudz cilvēku dzīves un nāves, es esmu pārliecinājusies, ka cilvēka dzīve un nāve ir tā kalibrētas, lai cilvēks varētu pamosties autentiskai garīgai dzīvei. Respektīvi, tava dzīve un nāve ir tā izveidotas. Nu, tā kā tev piedzīts uzvalks vai kleita līdz milimetram tieši tev, lai tev pamodinātu. Tā, tas ir tā, tev iedots. Tā dzīve pati pa sevi ir ar tādu iniciējošu, pamodinošu potenciālu. Ja tu vienkārši dzīvo tai dzīvē iekšā, un esi pamodināts, tajā, tavā dzīvē ir kaut kas, kas tevi pamodinās. Bet, nu, jā, tas kaut kāda iemesla dēļ nevienmēr tomēr tā tik ļoti droši notiek. Un tur ir droši vien daudz mīklas, kuras mums kā cilvēkam nav līdz galam saprotamas. Bet principā tā dzīve ir tā veidota, lai es caur savu dzīvi varētu pamosties kā garīgi būtne. Jā, nu, tas arī tāds sarežģīts jautājums, ko mēs domājam ar Dieva gribu. Jaunā derības saka, ir tādi vārdi, kādā vietā pie Pāvila, ka Dievs gribētu, lai visi cilvēki tiktu glābti. Ja tajā nozīmē, ka Dievs gribētu, lai visi cilvēki nonāktu pie savas dzīves jēgas. Ne, tā ir tā Dieva griba. Patiesībā Dieva griba ir tā, lai mēs visi varētu pamosties mīlestībai, saprast, ka mēs esam mīlēti un kļūt par laimīgām būtnēm šajā mīlestībā, dodot mīlestību citiem. Bet, un tā ir varbūt plašāka tēma nekā šis jautājums atbilžu, tad tas tā stundiņa. Tur vienmēr ir iekšā viens faktors, kas ir cilvēka brīvība.
Un mēs neesam lelles ar čipu, vai ne šeit kaut kur smadzenēs, kurš tad tas čips nosaka, kā es rieģēju. Tā kā Dievs nav radījis tādas augstī mehanizētas būtnes, bet būtnes, kurām ir savu brīvā izvēle. Un līdz ar to mēs katru dienu sakam jā un nē. Gribu, negribu, darīšu, nedarīšu, vai ne? Tā mēs to darām. Mēs katru dienu izdarām noteiktas izvēles, un nu, šīs izvēles tad var dažkārt dažas lietas mūsu dzīvē apgrūtināt, sarežģīt, un jā, varbūt palēnināt. Bet kā jau es saistībā ar šo Kathleen Dowling Singh gribēju sacīt, būsim uzmanīgi arī vērtējot cilvēkus no malas, jo bieži vien mums ir tāda tendence domāt, nu, vispār jau mums tāda tendence domāt, ka mēs zinām visu labāk par citiem cilvēkiem, kas notiek viņu dzīvē, vai ne? Un tad mēs sakam pazīties šito cilvēku, šitā negarīgā, briesmīgā cilvēka dzīve, tas gan iet pazušanā, vai ne? Redziet, nu, viņš kādu stulbu dzīvi nodzīvoja, un es kā viņš arī nomira, ja? Būsim ļoti uzmanīgi, kas īsti šajā dzīvē un vēl vairāk viņa nāvē vai viņas notika, to mēs nezinām. Mēs dažreiz nezinām to, kas notiek mūsu pašu dzīvē. Nu, ko tad mēs te tā kā milzīgi pretendēsim, ka mēs būsim eksperti par to, kas notiek citu dzīvēs? Es personīgi esmu ļoti uzmanīgs un atturīgs, jo es zinu vienu lietu, ko esmu sastapies neskaitāmas reizes, tas, kā cilvēki sev pozicionē ārēji, var ļoti atšķirties no tā, kas notiek viņos iekšēji. Mēs esam mācīti, kādas maskas mums ir jānēsā, un varbūt ka sajūta kādreiz tāda, ka ir pilnīgs dzelzbetons un pakasīs būs dzelz armatūra. Jā, bet tu pakasi, un tur iekšā ir maiga traumēta dvēsela. Tā kā faktiski tas, kā mēs redzam cilvēkus no ārpuses, tas var ļoti atšķirties no tā, kas šajos cilvēkos īstenībā notiek iekšēji. Un kas notiek katra cilvēka dzīvē un nāvē, kas ir ļoti individuāls notikums, mēs nezinām. Un tāpēc nu, tā izdarīt tādus vienkāršotus slēdzienus par cilvēku likteni no malas nevajag. Vai pateikt godīgi, mēs nezinām. Ir daudzos gadījumos godīgi jāpasaka, mēs nezinām. Mēs neredzam. Mums ir limitētas iespējas. Un tāpēc es domāju, tā kā mācamies uzticēties, ka varbūt jēga ļoti daudziem notikumiem, kuriem mēs varbūt kaut kādu iemeslu dēļ neredzam jēgu. Un mūsu uztver ir ierobežota, un es tur varbūt kaut ko neredzu, kāds cits cilvēks tur varbūt to redzēt. Lūdzu. Lūdzu. Šodien klausījāmies, domājam par to, kā samierināties, kā negausties, Jā, es saprotu, kā saglabāt mieru nemierā un apstākļos, kuros ir ārējs karštū. Jā, nu, droši vien varētu sacīt tā, tādiem nemiera brīžiem vissagatavotākie ir cilvēki vai sabiedrības, kas paši ir līdzsvaroti, garīgi līdzsvaroti sevī, vai ne? Kas ir iekšēji vienoti sevī, kas spēj, un vienmēr iekšēji līdzsvarots cilvēks spēj rīkoties nestandarta veidā. Un, ziniet, sarežģītās, netraferētās situācijās priekšrocībā ir cilvēks, kurš māk rīkoties nestandarta veidā. Respektīvi no citas, teiksim, no cita apziņas līmeņa. Es domāju, ka to Jēzus domāja ar vārdiem, tas ir viens no skaidrojumiem, kad viņš saka, ka tev sit pa vienu vaigu pagriez pretī otru. Tas nenozīmē tā naivi, kā cilvēki kādreiz domās, kāds lietas tur tas Jēzus stāsta, vai ne?
Ne, taču mūs ir nositījis galīgi. Nē, bet es gribu pasacīt, nu, sist pretī, tad, kad tev sit, ir pati vienkāršākā lieta. Un pat, ja es situ tev, es jau gaidu, ka tu man sitīsi pretī. Skaidrs, tas ietilpst manā plānā. Ļoti iespējams, teiksim, tu to sitēju vari uzvarēt tieši tad, ja tu spēji rīkoties nestandarta situācija, nestandarta variantā, respektīvi nerīkoties tā, kā tas sitējs gaida, no citas līmeņa rīkoties. Un man šķiet, ka to mēs bieži nenovērtējam, kādā ziņā garīgums var palīdzēt cilvēkiem arī kaut kādos sarežģītos sociālpolitiskos modeļos. Bet tad, kad tu garīgumu pieņem konsekventi, tad tu redzi, ka tas ir milzīgs spēks, kas var pārmainīt veselas sabiedrības. Nu, viens, teiksim, piemērs pavisam īsi, kas mums esam varbūt sastapušies ar to, bet arī varbūt netik lielā mērā. Mahatmas Gandhi nevardarbības cīņa. Tas vēlāk, ko modificētā veidā Martins Luther Kings īstenoja arī Amerikā cīnoties par melnādaino tiesībām. Bet ko tad tas nozīmē? Kādā veidā Gandijs mēģināja atbrīvot Indiju no Angļu kolonizatoriem? Un iedomājieties kāds koncepts, kas likās pirmajā brīdī Angļiem reāli smieklīgs. Mēs nesadarbosimies ar okupācijas varas iestādēm. Neizmantosim nekādā veidā viņu pakalpojumus, nepirksim tur angļu drēbes, viņu mantas un tam līdzīgi, un nekādā veidā nesadarbosimies. Bet mēs nedarīsim viņiem pāri, un mēs nešausim un nesitīsim nevienam anglim, bet būsim pieklājīgi un laipni, jo tie ir cilvēki. Un, ja gadījumā par to, ka mēs nesadarbojamies, mūs kāds apcietinās, mēs pazemīgi izturēsim šo cietumu. Tātad mēs savu pārliecību īstenosim nevis kā tur tagad islama valsts, tos, kas domā savādāk nogalinot, bet mēs ļausim nogalināt sevi savas pārliecības dēļ. Un sākumā liekas, nu, stulbi, vai ne? Bet izrādās. Un Angļi sākumā arī pasmējās. Nepirksiet indiešu mūsu vadmalsi, jā, nu redzēsim, kā tur būs. Bet reāli tas noveda 20 gados pie tā, ka faktiski tā sabiedrība mainījās. Un Mahatma Gandhijs pats bija gatavs daudz reizes sēdēt cietumā, viņš to darīja. Un turēt ļoti daudz visādas badas reikus. Un tas spēja izkustināt to vidi. Un izrādās, bija iespējams bez milzīgas asins izliešanas, bez milzīgiem kariem nonākt pie brīvības. Respektīvi, es eju ar savu pārliecību un esmu gatavs, jebkurā gadījumā ciest savus pārliecības dēļ. Pilnīgi asimetriska reakcija, vai ne? Pilnīgi jocīgi. Nu, ja tur izveidotos kaut kādas indiešu grupas ar ieročiem rokās, angļi zinātu, ko darīt, vai ne? Un īsā laikā varbūt tur būtu milzīgi asins pirts un tur būtu milzīgi daudz upuri un lieta būtu ļoti vienkārša. Nestandarta situācija. Līdz zinamam brīdim liekas, nu, ko tad tas garīgums tur mums daudz līdz, saprotiet, ka tur kaut kādi kara apstākļi. Nu tā, miera apstākļos, te mēs varam mierīgi tā parunāt, jā, bet nu tikai. Nē. Bet redz, nu tad, ja tu to konsekventi pieņem kā savu dzīves pamatu, tad tas maina tevi un maina tavu reakciju. Es domāju, ka var iekarot teritorijas, bet ir grūti iekarot valstis, kurās nevar iekšēji iekarot cilvēkus. Un es domāju, visādi hibrīdi kari darbojas apstākļos, kur ir laba augsne cilvēkos, kur ir saraustīti dumji cilvēki, vai ne? Kur viņos ir tur neskaitām daudz robiņu iekšā. Apstrādātos tikai, ja? Brīnišķīga augsne. Viengabalaini līdzsaroti cilvēki. Nu, nekrīt tās hibrīdi kara sēklas tur iekšā. Ko lai dara? Vai ne? Nestrādā. Tā kā es domāju, arī šeit, domājot par tiem apstākļiem ap mums, es domāju tādu līdzsvarotu, centrētu, sevi atradušu garīgu cilvēku ļoti grūti pakļaut un ļoti grūti viņu ir īstenībā iznīcināt. Tas ir cilvēks, kurš var paust savu pārliecību ne tikai tādā viena cilvēka dzīvē, bet viņš var arī būt kaut kāda gaisma ļoti daudziem citiem. Mēs nevaram, vai ne, mēs saprotam Latviju tā izzāģēt ārā no Eiropas kartas un pārcelt kaut kur
nu, nezinu, man siltām zemēm nebūtu slikti, ja varētu kaut kur Karību baseinā, nu, labi, kaut kur drošākā vietā, ja, pārcelt un teikt, nu, cik labi. Nu, vai ne, tas kaimiņš te tā būs tai Latvijai, vai ne? Ko tad darīt? Ko var darīt mazas tautas? Mazām tautām ir jādomā, ko var darīt cilvēks, vai ne? Kādām pārmaiņām cilvēkā ir jānotiek, lai šis cilvēks būtu savādāks. Tā ir vienīgā iespēja. Un es domāju, varbūt ir labi, ka tā, ka arī šī apstākļi mums liek domāt par to, ko mēs garīgi varam darīt, lai kaut kas mainītos mūsos. Jēzus darbojās Palestīnā romiešu okupācijas varas laikā. Skārba tā romiešu okupācija, briesmīga. Un tur tā visi cilvēki tur vaidēja zem tās un nu gaidīja, ka atnāks kāds un vienkārši tos ļaunos romiešus padzīs. Un nu tā, nu, nesīs tā kā politisku brīvību tai Izraēlei un tas būs tas labākais. Un tas ir interesanti, ka Jēzus, vismaz tas nav pierakstīts nekur, nevienu pašu vārdu nesaka par tiem ļaunajiem romiešiem. Ar to viņš būtu ļoti sakrājis punktus. Vai ne? Viņš būtu savējais nacionālists, vai ne? Jo Baraba tad, kad bija jāizvēlās, tomēr, nu, viņš Slepko, bet savējais nacionālists, savējais Džeks tomēr, ja? Mēs tomēr pa Barabu esam, ja? Tur Jēzus kaut ko tur patur, ja? Stāst, to mēs nesaprotam. Tā kā viņš būtu sakrājis punkts, nevienu vārdu viņš nesaka par romiešiem, bet viņš ļoti asi kritizē pašus savas tautas cilvēkus un viņu vadību. Ļoti asi. Un ar to viņš pasaka, stāsts jau nav tur ārpusē, stāsts ir mūsos. Ja mēs būtu citādi, arī tā vide būtu citāda. Un es domāju, no tā es kaut ko ļoti mācos. Nu, tas nav tā, ka mēs sakam, šitie ļaunie mums dar pāri, un šitie ļaunie, un tie mums tur aizdod naudu, vēlāk atkal atprasa atkal atpakaļ, ja? Un šitie atkal tur mums visu laiku labina tur ar saviem ieročiem blakus, vai ne? Redziet, vai ne, cik mums te ir grūti dzīvot. Stāsts nav par šādu nabagu infantilu cilvēciņu. Viņam vienmēr būs grūti, vai ne, kur mēs atrodam vainas kaut kur ārpusē. Nu, pasaulē vienmēr ir problēmas, ziniet. Vienmēr būs iemesli mums pie rokas. Bet es domāju, ka tas galvenais ir, kas man ir jāizdara, kā mani mājasdarbi. Un kas mums, mūsu dzīvē ir nepareizs, dumišs, neiedzīgs. Un ja mēs to nemākam atrast, tad patiesībā arī nevienam pat tevi nevajag okupēt. Ja? Tu jau pats sevi iznīcinās, pats savām rokām, vai ne? Brīvprātīgi. Tā kā es domāju, tas ir tas lielais un sarežģītais stāsts. Mēs atkal nonākam pie tā, pie tās vienkāršās atbildes, ko mēs visi zinām, bet kas mums ļoti kaitina, kad mēs to dzirdam, ka nekad jau nevar ne ar ko citu sākt, kā tikai ar sevi. Vai ne? Gribi, lai mainās pasaule, mīļais draugs, sāc ar sevi. Tas pirmais pasaules gabaliņš tuvākais, esi tu pats. Sāc ar sevi. Un tikai tā. Un nekad citādi. Un mēs šeit meditējot, mēs sākam ar sevi. Un ir svarīgi saprast, ka meditācijas laikā un meditācijas procesā, šai vērība procesā, mēs te nenodarbojamies tikai ar sevi. Ka tas nav tikai stāsts, ka mēs pulierējam savu iekšējo telpu. Bet es stāsts par to, ka ja mūsos tiešām notiek pārmaiņas, no tā būs tik svarīgs izsterojums tai valstī un sabiedrībai, kurā mēs dzīvojam, un varbūt visai pasaulē. Mēs sākam ar to, ka mēs sākam ar sevi, bet tad, kad cilvēks, kurš pa īstam sāk ar sevi, vienmēr beidz ar daudz plašāku mērogu. Tu sāc ar sevi, un tas tev aizved daudz tālāk. Tas ir tas princips, ko ir svarīgi atcerēties arī šajā laikā. Ir grūts laiks, es piekrītu, un neviens nezin, lai Dievs dod, ka tas labi pagriežas, bet ko mēs varam zināt? Nu, vienmēr tas jautājums, ko es varu darīt savā dzīvē. Un ja ir pasaulē nemiers, tas, ko es sev jautāju un mēģinu saprast, kā es konkrēti ar savu dzīvi un darbību varētu vairot pasaulē mieru? Ko es varētu darīt? Es sev tiešām uzdodu bieži šo jautājumu. Ko es varētu darīt, lai vairotu mieru? Jā, pasaulē ir nemieris, bet nemieris nepieaugs, ka es tur vienkārši to kritizēšu vai tur bubināšu pie sevis kaut ko. Bet pasaulē vairosies mieris, ja es varētu vairot mieru. Es ar savu rīcību varu vairot nemieru un varu vairot mieru. Kas man ir jādara, lai vairojas mieris?
Tas ir nozīmīgs jautājums, un es domāju, ka uz to mums arī māca kaut ko svarīgu saprast, kādu svarīgu atbildi atrast arī meditāciju. Mīļie draugi, brīnišķīgi, mēs varējām mazliet parunāties, un man ļoti, ļoti liels prieks jūs visus redzēt. Šausmīgi mīļa vieta šī ir, Torņkalns. Un jūs visi esat arī ļoti mīļi. Mēs turpinām mūsu ceļu. Mēs uztaisīsim tagad 10 minūtes pauzīti, varbūt mazliet vairāk, 11 minūtes. Un tagad ir, es skatos, 16.33, 16.45. Bez 15.5 mēs pulcējamies meditācijas telpā uz noslēgumu meditāciju. Bez 15.5. Paldies jums!